Re! Viss ēters ir te! Valsts policijas Liepājas iecirknī ir sākts krimināla process par iespējams viltot COVID-19 certifikātu. Tā norāda Valsts policijas Kurzemes reģiona pārvalde atbildot uz jautājumu par kādu Liepājā praktizējuša ģimenes ārsta nāvi pirms divām dienām. Tikmēr Liepājas doma un Nacionālais veselības dienests mēģina rast ilgtermiņa risinājumu, kas aprūpēs mirušā mediķa prakses pacientus, jo pilsētā esošie ģimenes ārsti ir pārslogoti. Par Liepājas reģionālajā slimnīcā svētdien mirušo ģimenes ārstu iestādu komentārs sniegt atsakās tikai nosauc nāves cēloni. Diemžēl dakteris zaudējis cīņu ar COVID-19, Liepājas reģionālā slimnīca izsaka līdzjūtību tuviniekiem. Slimnīcā uzsver, ka mirušajam bijis COVID-19 certifikāts, tomēr pēc neoficiālas informācijas kādam radušās aizdomas par tā īstumu. Jautājot valsts policijai, vai saistībā ar šo gadījumu saņemts kā iesniegums, uzzinājām, ka jau 11. novembrī policijā ar aizdomām par certifikātu patiesumu vērsušies Liepājas medicīnas iestādes darbinieki. Valsts policijas, Kurzemes reģiona pārvaldes Liepājas iecirkņa amatpersonas par notikušo uzsāka kriminālu procesu un skaidro notikušo. Jau informējām, ka oktobra beigās, 28. oktobrī, tika saņemta informācija no medicīnas iestādes par vēl kādu cilvēku, kurš tika ievietots slimnīcā un uzrādīt COVID-19 certifikātu ar iespējams viltojumu pazīmēm. Šajā gadījumā aizmeklēšana krimināla procesā vēl turpinās. Policija informē, ka šobrīd valstī uzsākti 37 krimināli procesi par COVID-19 certifikātu iespējamu viltojumu. Kā notiek izmeklēšana un kas tiek pārbaudīts, policija atteicās komentēt. Tikmēr Nacionālā veselības dienesta Kurzemes nodaļa nokārtojas, ka mirušā ģimenes ārsta 1402 pacientu aprūpe pagaidām pārņem Liepājā strādājošā ģimenes ārsta Dace Cābele. Tā kā viņas pašas praksē jau reģistrēt aptuveni 2000 iedzīvotāju, tad dienests un pilsētas doma steidzam meklē, kas vēl varētu pārņemt pacientu aprūpi. Esam uzsākušo sarunu ar Rīgas Tradiņu universitāti prezidentu piesaistu. Jaunie ārsti neizrāda vēlmi strādāt šajā reģionā, bet mēs pie tā strādāsim. Arī NVD gaidīšanas sarakstos mēs redzam, ka pierīga Rīga ir ļoti garš šai ģimenes ārstu gaidītāju saraksts, kur gaida, ka ir iespēja atvērt praksi savukārt Kurzemē tādu nav. Diemžēl valsts politika nav tāda sakārtota. Ja katra pašvaldība cīnās vai arī Nacionālā veselības dienesta nodaļa cīnās kā nu var. Pēc pašvaldībā teiktā lielākā daļa Liepājā strādājošo ģimenes ārsti ir vecumā ap 60 gadiem un pērstecības viņiem nesot. Ines Ķester, Aigars Breč, TV Kurzeme.